Paskatīsimies uz uzdevumiem, kuri var būt grafiski uzdevumi un kā viņus atrisināt. Piemēram, uzdevums šāds. Mums ir grafiks, šeit VT koordinātēs, šeit mums ir grafiks. Un mums ir pajautāts, vai gāze padara pozitīvo darbu vai negatīvo šajā gadījumā. Pirmais, kas mums ir jāizdara, tas ir jāpaliek grafiku no VT uz VP vai PV grafiku. Es uzliku asis šādi, lai V un V sākristu vienkārši, lai tā būtu vienkāršāk. Nu, kā mēs to darām? Mēs skatāmies. Process 1-2. Temperatūra aug, tilpums neizmainās. Tas ir izohorisks process. Mēs atceramies, ka izohoriskajā procesā aug. Ja temperatūra aug, kā mēs, jūs atceraties, PV dalīts ar T, ir konstante. Tad mēs izvēlamies to, kas mums ir konstants šajā gadījumā. Mums V ir konstants, es šādi to uzzīmēšu augšā. Tagad skatāmies, kas mainās. Temperatūra aug, lai pieaugums temperatūru kompensētu, mums ir jāpieaug arī spiedienam. Tas nozīmē, ka mūsu spiediens augs, tilpums nemainīsies. Super, zīmējam to. Spiediens aug, tilpums nemainās. Šādi izskatās mūsu process 1-2. Protams, mēs mazliet šķībi uzzīmēju, bet whatever. Nākamais process 2-3. Procesā 2-3 aug tilpums, temperatūra nemainās. Es ar zilu apzīmēšu, ka temperatūra nemainās šeit. Uzzīmēšu, ka viņa nemainās. Un man aug tilpums. Kam ir jānotiek ar spiedienu, lai viss šis nepamainītos? Spiedienam ir jāsamazinās. Vai ne? Atcerieties, kā mēs zīmējam šādu grafiku. Šis ir izotermisks process. Un mēs zīmējam kaut kā šādi. Atcerieties. Izoterma. Skaisti to uzzīmēšu. Izoterma iet uz šejienu. Nu, kaut kur līdz šeit ir process 3. Es jau nojaušu, ka man ir procesam jāiet uz leju, bet mēs paskatīsimies. Trešais process mums. Tagad mums iet uz leju gan tilpums, gan temperatūra. Tas nozīmē, ka mūsu spiediens nemainās. Spiediens nemainās. Tilpums iet uz leju, temperatūra iet uz leju, spiediens nemainās. Kā to uzzīmēt? Šāda veida. Tilpums iet uz leju, spiediens nemainās. Tagad mēs skatīsimies, vai tad mūsu gāze padara pozitīvo darbu vai negatīvu. Skatāmies uz laukumu zem šī grafika. Jūs redzat, ka šeit mums ir jāpaskatās uz turieni, kur tilpums tika mainīts. Vispirms procesā 1-2, es tagad apzīmēšu to ar zilu, procesā 1-2, tilpums nepamainījies, jūs redzat, tikai spiediens pamainījies. Procesā 2-3, šeit, tilpums jau ir mainīts. Un tilpums šeit palielinās. Jā, tāpēc es uzzīmēšu bultiņu uz augšu, ka tilpums palielinās. Gāze padara pozitīvo darbu. Un šīs darbs var tikt izreitināts no laukuma zem šī grafika. Kad es saku zem, tas nozīmē, ka no laukuma, no grafika un tilpuma, ja jau, nu, kad gāze izplešas, tā padara darbu. Tad pēc mums ir svarīgs tilpums. Ar zilu es apzīmēšu pozitīvo darbu, ko gāze padara. Jā, viss tilpums zem šī grafika. Šis ir pozitīvs darbs, ko gāze padara. Tagad skatāmies procesu 3-1. Ar sarkanu es to apzīmēšu. Proces 3-1 nāk no šeienes uz šeienu. Un izskatās, ka gāze samazinās tikpat daudz, vai ne? Bet laukums zem šī grafika ir citāds. Ar sarkanu es uzzīmēšu šo grafiku. Ja? Negatīvs darbs, ko gāze padara, ir mazāks. Ja? Jo
tas spiediens, kuru viņam vajadzēja pārvarēt pirmajā gadījumā, šeit procesā 2-3, no sākuma bija lielāks nekā tas spiediens, kuru viņam jāpārvar negatīvi, ja tev var teikt, procesā 3-1. Tāpēc mēs varam spriest, ka mūsu darbs, un tagad es to ar dzeltenu apzīmēšu, jā, mūsu kopējais darbs, tagad reāli ar dzeltenu apzīmēšu, kopējais darbs būs šitik liels laukums zem grafika, jā, un šīs darbs ir pozitīvs, jā, jo mēs paskatījāmies ar zilu, mēs apzīmējam pozitīvu darbu ar sarkanu negatīvu, atņemam no zila laukuma sarkanu un dabojam dzeltenu laukumu, kas ir darbs un kas ir pozitīvs. Tāpēc mēs varam pateikt, šī gāze izdarīs pozitīvo darbu. Tāpēc recap. Vispirms pārlikt no jebkura grafika, kāds jums ir VT vai kaut kāds vēl, uz P un V asīm. Tikai šeit mēs varam redzēt darbu. Tad pārzīmēt visus procesus un paskatīties, kur ir pozitīvs darbs, kur ir negatīvs darbs. Pozitīvs darbs, gāze izplešās, negatīvs darbs, gāze sarūk. Vēl viens uzdevums var izskatīties šādi. Jums ir PV koordinātais grafiks, un viņš izskatās šādi. Šeit ir punkts 1. Šādi mēs kustamies uz punktu 2. Un šādi mēs atgriežamies turpat punktā 1. Vai gāze padara darbu? Un cik liels ir, nu, vai šis darbs ir pozitīvs vai negatīvs? Atkal šeit izskatās, ka ir tādi procesi, par kuriem mēs nezinām. Bet tā var gadīties. Var gadīties, ka ir tāds process, kad gāze gan palielinās spiediens, gan gāze izplešās. Ja to ļoti, ļoti ātri sildīt, tad nu, mēs viņu varam gan izplest, gan palielināt spiedienu. Ja, mēs varam daudzas lietas darīt ar gāzi, vienkārši šis process nebūs izohorisks vai izotermisks. Šeit mainīsies viss. Gan temperatūra, gan spiediens, gan tilpums, viss. Ja? Bet mums ir svarīgi vienkārši saprast, cik liels ir darbs, vai viņš ir pozitīvs vai negatīvs. Kā mēs to darām? Skatāmies. Tātad tagad mēs projecējam visu uz V šeit. Process 1-2. Jā, mēs kustamies. Tilpums palielinās. Jūs redzat, ka tilpums palielinās. Šis būs pozitīvs darbs. Pozitīvs darbs ir laukums zem visa grafika. Jā. Tagad skatāmies uz procesu 2-1. Process 2-1 ir šāds. Un šis būs negatīvs darbs, jo tilpums sarūk. Jā. Procesa 2-1 tilpums sarūk. Apzīmēsim negatīvo darbu ar sarkano, bet tas ir laukums zem šī grafika. Atkal atņemam no pozitīvā darba negatīvo darbu un dabujam šo te laukumu kā pozitīvo darbu. Jā, mēs saprotam, gāze izdarīs pozitīvo darbu. Kas notiks, ja mēs apmainīsim vietā, vispirms viņš ies uz no 1 uz 2, nevis pa iepriekšēju ceļu, kā viņš gāja. Bet otradi, kaut kā šādi viņš ies, un no 2 uz 1 viņš ies kaut kā šādi, nu tad darbs būs negatīvs. Ja mēs apmainam vietam, tā kā gāze aiziet no viena procesa uz otru, darbs būs negatīvs. Kas svarīgi šajā momenta saprast, ir tas, ka kaut gan mēs atgriežamies uz to pašu punktu, uz to pašu stāvokli, kāds bija gāzei iepriekš. Gāze var padarīt darbu, ja, jo ir daudzi ceļi, kā gāze var atgriezties uz to pašu stāvokli, un no ceļa ir atkarīgs. Ja. Nav atkarīgs no šīs te bultiņas, ja, kā gāze ceļo kaut kur vienalga, bet ir atkarīgs no laukuma zem
šī grafika. Tāpēc jums vienmēr ir jāskatās uz laukumu. Neskatieties tā, ā, no apmēram es zinu. Vienmēr uzzīmējiet laukumu, atņemiet vienu laukumu no otra. Šādi apmēram risinās grafiskie uzdevumi.